Mežacūkas ir viens no svarīgākajiem Latvijas medību saimniecības resursiem. Tas ir jaudīgs dzīvnieks, kurš izraisa cieņu un pietātu, konkrētās situācijās, pat bailes. Kurš gan kādā tumšā vakarā gribētu aci pret aci tikties ar drosmīgu sivērmāti. Tomēr mežacūku populācija jau 2 gadus ir apdraudēta. Kopš 2014. Gada Latvijā konstatēts Āfrikas cūku mēris. Šī bīstamā infekcija nesaudzē nevienu mežacūku. Žurnāla medības jūlija numura galvenā tēma – Āfrikas cūku mēris vai Latvijas medniecības gals. Šobrīd ir jūnija sākums un jāsaka, ka droši vien, ka līdzīgi kā pagājušajā gadā, šis ir brīdis, kad Āfrikas cūku mēris uzņems atkārtotu tādas lielas apgriezienas un ir pirmās pazīmes jau teritorijās, kas ir robežojās ar iepriekš pagājušajā gadā apstiprinātajiem gadījumiem. Un tāpēc jāsaka, ka mēs varēsim redzēt ļoti labi tos rezultātus vai sekas tām, cik mednieki bijuši aktīvi vai neaktīvi iepriekšējā gada sezonā. Un pieņem, ka katrs mednieks pēc tiem rezultātiem, ko atradīs mežā, varēs spriest, vai ir iesaistījies Āfrikas cūku mēra apkarošanā vai nē. Viens. Un otrs ir, nu, joprojām risks ārkārtīgi liels un pastāv Kurzemē, gan no Latvijas, tauksim to pa ziemeļa austrumu daļu, gan arī no dienvidiem, no Lietuvas puses, kur iespējams atsevišķās teritorijās Latvijā, mērs var ienākt daudz ātrāk nekā no Latvijas ziemeļiem. Nu, mūsu pusē lielākā daļa jau tic, varbūt ne pilnīgi visam, vai viņi domā, ka viņi zina labāk par to slimību. Tagad taupīs tās cūkas, jo citiem nomirs, mums vēl nav nomirušas. Un mums aizies tā slimība garām. Viņa, kurā gadījumā, kā labi radi, vienmēr atgriežas kaut kur un atnāk negaidīti. Un tad ir, jā, nu tad ir izbrīni, kur jūs bijāt, kāpēc nestāstījāt. Bet mēs jau visu laiku to stāstam un iesakam šiem te cilvēkiem šo te, nu, samazināt šo te cūku skaitu. Mēģinam izstāstīt, ka ir. Šeit mēs arī šodien esam tur, kur slimība apkārt jau ir vairāk kā gadu. Un šis ir pirmais gadījums, kad ir nomedījis šo cūku ar antivielām. Tad viņi arī gājas visu laiku apkārt. Un, ja skatās par tām nomedītām cūkām, tad viņam šī sezona ir bijusi diezgan sekmīga. Tātad cūkas ir bijušas, nu, tā slimība vēl nav līdz šajai vietai atnākus. Bet, nu, šī ir tā pirmais vēstījums, kad viņa tomēr šeit ir. Un gan agresēji viņš saprot, mēs esam izrunājuši un viņi arī cenšas un šie te mednieki medī un viņi nestāst, nē, mēs nemedīsim, tas viss puku mizes kaut kā. Vajag tomēr ieklausīties tajos cilvēkos pārtiks veterinārā dienestā, arī medību organizācijās, kas tomēr brīdiņ šo te informāciju sniedz, jo, nu, ja tu domā, ka tu zini vislabāk pa visiem, tad tu maldies. Tāda domātāja, kā Sokrāts teica, es zinu, ka es nekā nezinu. Un arī par šo slimību es varu teikt, tagad ikdienā ar viņu strādāju, katru dienu uzzinu kaut ko jaunu, kaut ko varbūt nezinām, lai kaut ko, kas ir palaist kaut kur garām. Man personīgi ir cerība, ka mednieki ir samērā izglītota un inteliģenta tauta atšķirībā varbūt no viedokļa, vidējā viedokļa sabiedrībā. Un ja tas tā ir, tad es domāju, ka arī medniekiem ir jāpilda savus un gan mednieka, gan arī pilsoņu pienākumus, lai samazinātu kādas katastrofas sekas teiksim, sabiedrībā, tautsaimniecībā. Āfrikas cūku mēris ir viena no tādām sekām, kura zināmā mērā ir saistīta gan ar cilvēku, tā skaitā ar mednieku darbību. Bet es domāju, ka pats galvenais, kas medniekiem jāsaprot, ka tieši mednieks būs tās lielākais cietējs faktiski. Nedomājot par visu pārējo sabiedrību, domājot tikai kaut vai par sevi un saviem kolektīvu biedriem, mednieki būs tie lielākie zaudētāji no mēra, ir sevišķi tajās teritorijās, kur šobrīd par cūku trūkumu nevarētu sūdzēties. Domāju, ka tas ir, to var parunāt ar kolēģiem, kas ir medī teritorijās, kur mērs jau ir pārgājis pāri. Kādu laiku, es domāju, šīs cūkas mēs tur varam aizmirst, un normālas medības kā tādas arī mēs tur varam aizmirst. Žurnālu medības abonē vai meklē preses tirdzniecības vietās.